Gadiem ilgi priecājos, kā mans dilstošais hipotekārais ar katru mēnesi mazinājās. Labrīt, esmu atsviests par 5 gadiem atpakaļ. Šādi ieraksti sociālajos tīklos parādījās pagājušā gada rudenī, kad pirmo reizi pēc 7 gadu pārtraukuma Euribor likme kļuva pozitīva. Šobrīd tā jau pārsniegusi 3% atzīmi, kas atkarībā no kredīta lieluma kādam var nozīmēt tikai 20 eiro, bet citam, piemēram, par 100 tūkstošu eiro hipotekāro kredītu, vairāk nekā 600 eiro pieaugumu mēneša maksājumam. Tad, kad es ņēmu kredītus, es biju tā rēķinājusi, ka nu, tas nebūs jā tik daudz. Tagad ir tā, ka bišķi jāsavalk jūs, nu, tā jāskatās. Lai arī Latvijā Euribor visvairāk ietekmē autolīzingu un hipotekāro kredītu, izmaiņas jūt arī studiju kredīta atmaksātāji. Zita Krišjānova stāsta, ka kredīts jāturpina atmaksāt vēl 9 gadus, un šobrīd ikmēneša maksa pieaugusi par 30 eiro. Pašlaik esmu pašnodarbinātā, tas nu, jā, vienkārši tas, ka jādomā pašai, jā, kā tika nopelnīt vairāk, lai tas nebūtu neizjust, ka to, zin, ka to jāmaksā, tur ir tā summa. Ko šajā situācijā, ja kaut ko no... Ja viņi kaut kā var nākt pretī un tiešām izdomāt kādu variantu, tas būtu ļoti pateicīgi mums. Atsevišķi klienti, tiem, kuriem finansiālās grūtības, nu jā, viņi prasa pārskatīt, vai ir iespēja no ilgtermiņa uz īstermiņa Euriboru šo te likmi mainīt. Ir arī atsevišķi, kas tieši nofiksē. Pēdējos mēnešus ir tā, ka atsevišķas maisaniecības segmentos ir novērots tendences, ka sāk nedaudz tērēt uzkrājumus, bet tādu... ietekmi uz to kopējo uzkrājumu apjomu varētu vērtēt vēl šobrīd par nebūtisku, jo nu, tomēr uzkrātie naudas atlikumi privātpersonu kontos nu, kopumā visās bankās liecina, ka kopumā drošības rezervu esamība ir. Speciālisti stāsta, ka spriest par turpmākām Euribor likmes izmaiņām esot kā zīlēt kafijas biezumos, taču finanšu tirgi prognozēja, ka martā tā varētu tikt paaugstināta par vēl 0,5%. Noteikti mājasainieciem vajadzētu rēķināties un skatoties savus ilgtermiņa izdevumus un plānojot arī jaunas saistības. Labāk ir pieņemt tādu konservatīvāku pieeju, ka šīs procentu likmes turpmākajos gada, pusotra gada laikā nesamazināsies, tādējādi sev par mājasainiecību pasargājot no varbūt tām negatīviem scenārijiem. Bankas uzsver, ka straujais procentu pieaugums mainīs arī jauno klientu paradumus. Šobrīd kredītņēmēji kļuvuši daudz piesardzīgāki un vairāk interesējas par iespējamajiem riskiem, nekā tas bijis iepriekšējos gados. Ramons Zariņš, Aleksandrs Ezeriņš, RET TV.